Būs neveiksmīgs. Būs neveiksmīgs. Būs neveiksmīgs. Ai, kur aizlidoja riepa pa gaisu. Pīsinieks ir savādās. Arī knapi, knapi no riepām mācās. Tā ir saistīja riepas tev. Es grūti viņam ar to 540 vai tā E3 tā braukt, tāpēc, ka 40 mēs lielu ātrumu ar automātu. Mēs varētu visu to izpildīt. Skaties, gadējā līgumā, kā viņš tiepat klāt, ja tu viņam izies posmā. Izējas ātras būs pēc tam cīns. Skatītāji, atbalstiet! Atbalstiet savus favorītus! Lai viņi jūs dzird! Labiem diem, labs ātras!